Rīgas doma pasūtīja šo gājēju un velobraucēju tiltiņu, lai varētu pievienoties Rail Baltica projektam un dzelzceļa tiltam, kam vajadzētu it kā tapt tuvākajā laikā. Bet nu ir skaidrs, ka ļoti ticams ir arī scenārijs, ka šī dzelzceļa tilta vēl līdz 2030. Gadam nemaz nebūs. Līdz ar to tikmēr gājēju riteņbraucēju ceļš vedīs uz nekurieni. Rožaino brīļu laiks Eiropas platuma dzelzceļa līnijas Rail Baltica attīstībā ir beidzies. Tagad megabūves attīstītājiem visās trīs Baltijas valstīs jādiskutē par to, no kā atteikties. Vismaz pirmajā piegājienā, lai 2030. Gadā būtu kaut dzelzceļa pamattrase, kas savienotu Igauniju, Latviju un Lietuvu. Gandrīz visos scenārijos paredzēts atteikties arī no jaunā dzelzceļa tilta Rīgā. Tas, vai šis tilts tiks izbūvēts pirmajā fāzē līdz 2030. Gadam, tas, protams, šobrīd tiek lēsts. Šobrīd notiek scenārija analīze. Ilgtermiņā es uzskatu, ka šī kapacitāte ir nepieciešama, lai mēs varam nodrošināt pilnvērtību kustību arī caur Rīgu. Iepriekš nekāda dalīšana kārtās nebija ieplānota. Taču šobrīd ir skaidrs, ka projektam naudas nepietiks ar visu jau apsolīto un pat vēl neapsolīto Eiropas līdzfinansējumu. Ko darīt? Kopuzņēmums RB Rail kopā ar ekspertiem tagad zīmē scenārijus. Un tādu ir vismaz septiņi, ko varētu izsvītrot no pirmās fāzes. Skaidrs, ka mēs izjūt arī no tiem būvniecības tempiem. Mēs redzam, kur posmu mēs varam izbūvēt ātrāk. Kurš ir teiksim, ar mazākām izmaksām, ar mazāku sarežģītību. Un, jā, un teiksim, sasumēt visus šos te faktorus, mēs attiecīgi nonākam pie secinājuma, kuras darbas mēs varam paspēkt veikt līdz 2030. Gadam un kādā apmērā. De facto ir zināms, ka vairākos scenārijos piedāvāts izbūvēt vairs tikai vienu sliežu ceļu. Igaunijā vienā posmā samazināt ātrumu līdz 160 km stundā, kas būtiski maina izmaksas. Daugavas šķērsojumu pie Salaspils būvēt nevairs kā apvienotu tiltu auto un vilcienu satiksmei, bet tikai kā dzelzceļa tiltu. Šim tiltam bija iezīmēta loma arī militārajā mobilitātē. Diskusijām piedāvāti varianti, kuros līdz 2030. Gadam uzbūvē tikai līniju, kas no Igaunijas puses caur Salaspili aiziet uz Iecavu un tālāk uz Lietuvu. Savienojumā Rīgu tad veidotu, piemēram, izmantojot jau esošo dzelzceļu. Bet apspriešanā arī variants, kurā trase tomēr būtu cauri Rīgai, pagaidām atsakoties no taisnā posma starp Vangažiem un Iecavu. Atšķirībā no kaimiņiem, Latvija būvdarbu sāk ar diviem lieliem objektiem – lidostas un Rīgas centrālo staciju. Taču nu vairs nav skaidrs, vai maz trase stiepsies cauri Rīgai pirmajā piegājienā. Protams, no šodienas perspektīvas skatoties, ja būtu jāizlemj tagad, tad droši vien lielāks akcents būtu likts uz pamatlīnijas būvniecību. Bet vienlaikus saprotam, ka arī projektēšana ir ļoti būtiski kavējusies, un mums jau faktiski nav bijusi iespēja dēļ šīs kavēšanās uzsākt pamatlīnijas būvniecību. Satiksmes ministrs Kaspars Briškens pats vēl pērn bija kopuzņēmuma RB Rail stratēģijas un attīstības vadītājs. Viņš kritizē līdzinējo projekta pārvaldību, gan atzīmējot, ka uz to norādījis arī iepriekš, un bijušais amats viņa objektivitāti neietekmējot. Es domāju, ka es spēju objektīvi novērtēt šo projektu pārvaldības dinamiku. Faktiski trasē, kas ved cauri Rīgai, nav pat vēl sākta projektēšana. Šie darbi kavējas par vairākiem gadiem. Septembrī ziņojumā valdībai bija norādīts, ka nolīgtais uzņēmums no Spānijas citē nav spējīgs pilnvērtīgi pildīt saistības. Tagad līgums ar viņiem lausts abām pusēm vienojoties, apgalvo RB Rail pārstāvis. Vai mēs uzsāksim, mēs posms ir satelīts divās daļās. Vienai mēs uzsāksim jaunu iepirkumu. Tas būs projektēšana autora uzraudzības iepirkums par otro daļu, kas konkrēti iet cauri Rīgai. Tur mums ir noteikti sarunas satiksmes ministrija un ir apzināts ar līnijām, kādu strateģi izvēlēties, kā labāk teiksim, šo te posmu līdz galam pabeigt. Par trases izvietojumu un projektēšanas procesu atbild tieši RB Rail. Visu nepieciešamo būvprojektu nav pat posmam pie Iecavas, ar ko tagad plānot sākt pamattrases būvēšanu. Posms pie Iecavas gan būs aktuāls jebkurā no izvēlētajiem scenārijiem. Mēs esam šobrīd gala fāzē. Tas ir, nu, mums ir būvprojekti jau ieiet ekspertīzes izvērtēšanā. Līdz ar to viņa gatavība uzsākt būvdarbus ir principā šī gada beigas, nākošā gada sākums. Atbilstoši tam, tiksim, kā tiek noslēgts būvniecības līgums.
13 kilometru posmam pie Iecavas nauda nākamā gada budžetā ir paredzēta, arī darbi saplānoti. Taču trūks ne tikai projektu. Satiksmes ministrija vēl nav devusi zaļo gaismu līguma slēgšanai ar trases būvdarbu iepirkuma uzvarētāju franču, poļu un itāļu kopuzņēmumu. Šim līgumam ir jābūt šogad, un darbiem ir jābūt uzsāktiem šogad, lai visi nepieciešamie sagatavošanās darbi, gan biroja darbi, ko darītu būvnieks kopā ar mums kā pasūtītāju un ar Fidik inženieru, kurš jau ir mūsu rīcībā vairākus mēnešus, gan arī uz lauka, ko vēl ir iespējams sākt darīt, kamēr nav iestājusies pilnīga ziema, lai nākamais gads būtu jau pilnvērtīga būvdarbu sezona. Tas nozīmē, ka līgumam ir jābūt šogad. Tā kā šis ir līgums par būvniecību vairāku miljārdu vērtībā, tad esot jābūt skaidrībai par to, kā tas tiks pāraudzīts visos līmeņos, norāda satiksmes ministrs. Par šo jautājumu valdībā varētu spriest nākamnedēļ. Vēl viens svarīgs uzdevums ir atrast vēl jaunus finansēšanas veidus projektam, bet līdz gada beigām iecerēts tikt skaidrībā par trases izskatu pirmajā posmā visās trīs Baltijas valstīs. Jau administratīvajā līmenī es vēlos redzēt precīzu atbildīgo, vai tas būtu kāds satiksmes ministrijas augstākā līmeņa ierēdnis. Jūs to darīsiet no jums, tas šobrīd ir atkarīgs, tad jūs mainīsiet šo. Decembrim, mēs faktiski decembra vidū mēs plānojam nākt ar informatīvo ziņojumu ministra kabinetā, kur mēs piedāvāsim jaunu pārvaldības struktūru ar precīzām atbildību sadalīšanām, ar precīzu veidu, kā mēs uzraudzīsim projektu riskus, kā mēs informēsim visas iesaistītās puses, taiskaitā finanšu ministriju par finanšu plūsmām. Ja 7 gadu laikā savienojums starp valstīm nebūs, pastāv riski zaudēt jau ieguldīto Eiropas finansējumu.